ka tas, ka jūs bijāt 30 gadus cietumā, ka tiesa jūs vadīja tur? Nē, bet viņš man vadīja ticības dzīvē, tur jau. Tur jau ticības dzīvē vadīja. Nu, bet tas sanāca, ka Dievam bija, ka Dievs jums lika tur nokļūt. Redzi, ir tā viņa mēraukla. Viena atrodas armijā, viena ir slimnīcās, ja? Viena ir cietumos, viena ir pie varas pults, viena ir bagātie, viena nabagie. Tas ir viņa mēraukla savā veida šeit, ja? Viņš, bet cilvēks atrodas vis tuvāk, kaut tur, kur viņš atrodas tuvāk Dievam, ka viņš var pieņemt Jēzu. Bet maz kas pieņem, maz. Patīk, kā, jūs nonācāt cietumā? Nu, 13-12 gadu vecumā saku pīpēt, tur dzert, ja? Jā. Mamma viena pati bija, un es pa ielām tālu uz ielas, ja? Jā. Un tās sākās, kur dzeršina, tur kaušanās, un visādas citi mēsli, ja? Zakšana, tālāk jau aizgāt vairāk, tālāk un vairāk jau sēdēt, laupīšana aizgāt. Būtībā es pats pēc savu skatos, ka es jau kādu 5-10 gadu biju nopacietēt cietumos, man jau būtībā tad vairāk neko visas, es biju bīstams, es biju bīstams. Bet Dievs man izmaina. Tagad es slavēju Dievu dziedu, slavēju Dievu dienu un naktis, kad es biju. Es tas gan nopīpējies zeltnāts, nodzēries. Nu, tas vispār, man te pat Latvijā neturēja cietumos. Ja. Nu, vis, bet tā slavu Dievu, tagad es pa cietumiem stāju, ka es studinu Dievu vārdu. Nu, asveicam, protams.